Tumšās krāsu gammās gleznoti lielformāti un mītiskas noskaņas. No šodienas tie valda šeit, vienā no Jūrmalas muzeja izstāžu zālēm. Un šo abstrakciju autors Gustavs Filipsons ekspozīcijā devis nosaukumu Dzimšanas vieta. Es gribēju savu šo te, nu, tādu nosaukumu tieši norādīt savu ideju par to, ka es piedzimstu sevī. Nevis tādu, tie ir fiziski, tas ir viens, es piedzimstu pasaulē un atnāku šeit. Bet man ir tāda iekšēja atskārsme dzīves laikā radusies, ka tas kaut kas ir tāds, kas dzimst iekšienē. Nu, tā kā tu piedzimst iekšienē. Tieši tādēļ gleznotāja darbos ir attēnots process, jeb evolūcija. Melns, tumšs, pelēks. Šeit būtu jāsaredz kā fons, caur kuru laužas gaisma. Un tas raksturo stāvokļus, kādos ir nācies būt vismaz daļai no mums. Ejam uz priekšu. Virzamies uz priekšu. Meklējam savā ceļā gaismu, jā, tieši tā, un piepildījumu, jā, caur to. Un esam drosmīgi uzvarēt un piepildīt tās lietas, kas mums dzīvē katram ir dots un izdarīt, un atrast šo te drosmi. Pārsvarā šeit skatām Gustava Filipsona pēdējos gados veidotie lielformāti. Arī Madaras Gulbes personāla izstādē blakus zālē Jūrmalas muzejā lielākoties ir eksponēti jaunākie darbi. Tomēr tie strāvo ko citu, un tajos kategoriski iztrūkst tās augtie zemestoņi. Šīs gleznes pašas par sevi ir kā gaisma, un tās vieno nosaukums ielpo, izelpo. Ielpa, izelpa, tas ir tas, ko mēs tā kā ikdienā nepiefiksējam, mēs pat nedomājam, bet tas ir tas, kas mūs tura, uztura, kas esam mēs, kā mēs elposim, tā mums būs. Tas simbolizē mūsu sadarbību ar citiem, ar dabu un plašo pasauli. Mākslinieci par to runā abstraktā gleznošanas valodā. Tieši tāda vislabāk raksturo šo nosacīto un tālaino izpratni par gaismu. Un vēl tās ir krāsas – gaišas, siltas un organiski saplūdušas uz audekla. Krāsu es arī meklēju dabā. Manas gleznes, tur ir ļoti daudz no dabas iespaidu, dabas ar dabā redzētais. Un daba jau ir mākslinieks, lielais skolotājs. Un tas ir tas, kur es to gūstu. Tās nav fantāzijas, tas ir piedzīvotais, tā ir emocija, tāda vibrācija, nianse, rezonēšana uz apkārt esošo. Jo nodarboties ar mākslu, tā ir, es uzskatu, diezgan liela privilēģija. Un gleznot vajag tam, kurš nevar negleznot. Šīs abas atšķirīgās, bet arī viena otru papildinošās izstādes Jūrmalas muzejā būs skatāmas līdz 23. aprīlī. Jānis Lācis, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.